jauna, izdota dziesma, jauns, vēl briestošs albums un jauns, jau redzēts mūziķis. Tādā noskaņā un kompānijā mēs pavadīsim turpmākās minūtes, jo Edvardam Strazdiņam ir klajā nākusi dziesma Ezers kluss. Šajā pavasarī viņš gatavojas izdot savu debijas albumu, un Edvards ir šorīt pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Labrīt, dārgie skatītāji! Vienreiz vien esam jau tikušies, bet visu laiku par tādam mazam jaunumiem. Nu, jaunas kapels iznāk, parunājam, padziedam. Atkal tagad ceļš uz albumu. Jā. Domāju, cik tas ir nu, tas moments, kad sajūta, ka ir nobriests, ka vajag, ka būs, ka ir sakrāts. Nu, protams, uzreiz jau nevar visu to lielo lērumu mest ārā visiem. Ja, tā. Lēnām ir jāiepazīstin cilvēki ar to, kas man ir sakāms, ar to, kas man ir rādāms. Un, tāpēc es tā lēnām esmu izdevis vairākas dziesmas no jau topošu albumu. Un šī tad ir viena no tām. Un tad, kad cilvēki jau būs tagad jau, tā kā bišķiņ jau kaut kādu priekšu tad guvuši, tad varēs jau lielu lērumu bērt. Bet tajā albumā, cik tad dziesmas būs, tur jau ir skaidrs plāns? Nu, protams, jā, tagad jau pa lielam pietie tikai tādi pēdējie pieslīpēšanas darbi un gaismi jau tuneļa galā jau ir ļoti labu laiku redzam un albumā būs 12 dziesmas, pilnmetrāžas albumas. Kāds ir tas funktieris, teiksim tā latviski, jā, ceļš albums kā stāstiņš, albums kā atsevišķs koncepts vai vienkārši, nu, groziņš vācelīt no visu iepriekš uzdotā un klāt piemērtam vēl kaut ko klāt un tad saliekam vienā ripulītī vai, nezinu, strīma paketē, kā to tagad vispār izdod albumus, jo nevienmēr ir kasete vai disks. Tas ir pašiem mūziķiem vairāk kā tāds atskaits punkts viss šis albums. Un, es domāju, ka albums arī noteikti būs taustāmā formātā. Bet tā kompozicionāli vairāk, es domāju, no tā sadarbojot. Jā, nu, albums, protams, es pieturos pie savu uzticamā country žanra, ko es tad arī visu laiku piekopu. Un pārsvarā tas arī tiks apdziedāts viss. Šajā country žanrā ir lielie un viedie, kam gribētos sekot, līdzināties. Vai kam joprojām arī sekot, droši vien, jā? Es vairāk cenšos pavērt varbūt tādu mazliet neaizņemtāku nišu, jo es varbūt nedziedu tādu tīru country, bet tādu mēģinu varbūt iepazīstināt cilvēks ar tādu laikmetīgāku country, ja, kā piemēram jau tas tika piekopts rietumu valstīs. Ja Latvijā varbūt tas country vairāk saistās ar tādu šlāgeru mūziku, bet es varbūt gribu parādīt, ka nevienmēr tam jābūt šlāgerim. Varbūt savs stila nosaukums ir. Ir nosaukums, vajag nosaukumu nodefinēt vai? Jaunā country mūzika. Kaut kāds tur new age, soft crossover, pop country, kaut kāds salikt tādu dīpašo, kas nevienam nav bijis iepriekš. Nu ko, bet tā mazliet īsti par dziesmu, ko šorīt dzirdēsim? Jā, nu dziesma par mīlestību, nu ejošu tēmu un man patīk pa dziesmās par mīlestību, ka katrs jau ar mīlestību saprot to, ko viņš pats saprot. Un šajā gadījumā es esmu domājis vienkārši par tiem drēgniem vakariem, kad pietrūkst tas otrs cilvēks un sasildīt nespēja pat biezākā segvēka vēlākais ugunskurs, bet tikai tas cilvēks. Tad silda dziesma, lūdzu. Sildamies. Manas plaukstās, ledus augstās, sauc pēc tevis, kuru sārtu, jo man tavas dvēseles siltums trūkst. Tava dvēsle tākjā svece sniedz man gaismu un silda sirdī. Klāt ir vakars, ezers klus, plēnē uguns, kurs man salst, sildīts pēvieta gan tu. Ja tu mani tagad dzirdi zīd, tas ir laiks, kad mēnes gaismā logā rūti spīt. Sasildīt tā mani nespēj, tikai šonak tevi strūkst. Klāt ir vakar, kas ezers klus, plēnē uguns, kurs man salst, sildīts pēvieta gan tu.
Lāti ir vakars, ezers klus, plēnē uguns, kurs man salst, sildīt spēj vieta gan tu. Lāti ir vakars, ezers klus, plēnē uguns, kurs man salst, sildīt spēj vieta gan tu. Lāt ir vakars, ezers klus, plēnē uguns, kurs man salst, sildīt spēj vien tagad tu. Paldies! Skaisti, skaisti! Un fonā redzējām arī klipu, kur, es saprotu, tava esošā skola, Rīgas tehniskā koledža tur vēl arī parādās. Ja? Jā, tā tad. Bez mazā reklāma. Bez mazā reklāma. Nezinu, Gintis Stankavičs studijai reklāma, tad nesnāca tik labi. Tu aizskrēji prom vienkārši no viņa nometā. Jā, mums viņa skola vīļāka par studiju, tā iznāk, ja? Nolasās no klika. Nu, tā šķiet jā, laikam. Nē, nu galvenais ir mīlestība pār visam, tā es saprotu. Paldies, ka atnāci šorīt. Un lai tad nobriest albumiņš kaut kad jau nākamēnes, ne? Kad? Nu, tuvākajā laikā, jā, tiks izziņots, protams, tā pagaidām pateikt būtu pārāk skaļi, bet noteikti. Jūs būsiet pirmie, kas uzzinās. Labi.